Slavu Dievam, varam būt kopā raidījumā laika zīmes. Kāda Dieva žēlastība, kad varam būt kopā Dieva vārdā, vienoti garā. Dieva žēlastībā Dievs mums dod mieru mūsu zemē. Tā ir žēlastība. Un es to saku kā atgādinājumu gan pats sev, gan jums, mīļie radioklausītāji un skatītāji, gan arī brāļi jums, neaizmirsīsim par to pateikties, nepārtraukt par to pateikties. Pateicība tam kungam par to. Šodien sāksim lasīt otro Pētera vēstuli. Un priecājos studijā sveikt Latvijas vasaras vai draužu apvienības godu bīskapu Jānu Ozolinkeviču. Sveicināti! Romas katoļu baznīcas bīskapu Andri Kravali. Sveicināti! Septītās dienas adventistu draudzes cerība un Bauskas draudzes mācītāji, kā arī bīskapu emeritus, viesturi Reķi. Sveicināti! Rīgas vecās svētās Ģertrūdes evaņģēlistu luteriskās draudzes mācītāji Kristu Kalniņu. Labdien! Un Ogres trīsvienības baptistu draudzes mācītāji Daini Pandara. Sveicināti! Slava Dievam! No pirmā panta līdz 15. pantam ieskaitot pirmajā nodaļā otrajā vēstulē, otrā Pētera vēstulē, es lūkšu Daini, kad tu varētu lūdzu nolasīt. Simons Pēteris Jēzus Kristus kalps un apostols tiem, kas mūsu Dieva un pestītāja Jēzus Kristus taisnībā dabūjuši to pašu dārgo ticību kā mēs. Žēlastība miers, lai jums ir bagātīgi no Dieva mūsu Kunga Jēzus atziņā. Mums jau viņa dievišķais spēks ir dāvinājis visu, kas vajadzīgs dzīvībai un dievbībai, tā atziņā, kas mūs ir aicinājis ar savu godību un spēku. Ar to viņš mums ir dāvinājis ļoti lielus un dārgus apsolījumus, lai jums ar tiem būtu daļa pie dievišķas dabas. Jums, kas esat izbēguši no tā posta, kas kārību dēļ ir pasaulē. Tāpēc pielieciet visas pūles un parādiet savā ticībā tikumu, bet tikumā atziņu. Atziņā atturību, atturībā pacietību, pacietībā dievbijību. Dievbijībā brālību, brālībā mīlestību. Jo, ja šīs lietas pie jums ir un iet vairumā, jūs netapsit kūtri, nedz neauglīgi mūsu Kunga Jēzus Kristus atziņā. Bet kam to nav, tas ir akls un stulps, un ir aizmirsis, ka viņš ir šķīstīts no veciem grēkiem. Tādēļ, brāļi, darbojieties, lai jūsu aicināšana un izredzēšana jo stipra paliek, jo to darīdam jūs nekad neklupsit. Tas lielā mērā veicinās jūsu ieiešanu mūsu Kunga un pestītāja valstībā. Tādēļ es ar vienu jums to atgādināšu, kaut jūs to jau zināt un esat nostiprinājušies tenī patiesībā, kas jums tagad ir. Jo kamēr es esmu šinī mājoklī, es turu par savu pienākumu jūs modināt ar atgādinājumiem. Jo es zinu, ka man šis mājoklis drīz būs jāatstāj, kā jau to arī mūsu Kunga Jēzus, Kungs Jēzus Kristus man ir atklājis. Bet es rūpēšos par to, ka jūs arī pēc manas aiziešanas varētu to vienmēr turēt piemiņā. Slavu Dievu! Paldies, Daini! Brīnišķīgs vēstules ievads un savu veidu atgādinājums, pamācība, rūpes, viss. Un mēs jau, kad lasījām pirmo Pētera vēstuli, daudz atgādinājumu un pamācību, šeit pavisam varētu teikt vēlreiz ir sakopots kopā un tiek atgādināts. Andri, tavs domas par šo? Jā, jau ievadā, manuprāt, tieši arī tu devi tādu noskaņu arī no Pētera mutes, tā ir pateicība. Tas ir gan sveiciens, reizē tas ir kā turpinājums. Tas liek mums arī domāt ievads, ka tie ir tie paši cilvēki, tās pašas draudzes, kā viņš raksta.
tad šeit mēs arī dzirdēsim un pārdomāsim tās tēmas, kas ir pirmajā vēstulē, un visi praktiski pētnieki ir vienprātis, kā ir cieša saistība starp šīm divām vēstulēm, pat ja šī otrā arī tapusi mazliet vēlāk. Ja pirmajā vēstulē Pēteris runā par to, kā Dievs darbojas, kā Dievs vada draudzi, un daudz runājam par draudzes vecākiem, par draudzes savstarpiem attiecībām, tad šeit vairāk domāsim par to, kā tad Dievs darbojas pasaulē. Redzēsim arī problēmas, ir atsevišķi virzieni vai cilvēki, kas domā, ka Kristus otrais atnākšana, ja tā var teikt, nenotiks tik ātri, vai viņi vispār par to šaubās. Un tāpēc šeit šī vēstule vairāk arī būs par, ja tā var teikt, pasauli, ko pasaule, un tā var teikt, cilvēki, kas ir attālinājušies no Kristus vēsts, domā, lai pasargātu draudzi vairāk tajā evaņģēlija mācībā. Un vēl tik atgādināšu, ka Pēteris, kā vecākais no apustuļiem, viņam šī vēsts ļoti pastorāla, viņam rūp, tas gan gatavība, modrība, gan svēto rakstu izpratne. Un tāpēc arī viņš īpaši teikt, atsauksies uz to mantojumu, uz vēstulēm, uz rakstiem, kas jau ir zināmi. Un tas padara šo vēstuli ļoti interesantu un saistošu. Jā, vēstur daudz domas. Jā, šī vēstule ir ar savu veidu aizrādījumiem, norādēm, rakstīt nedaudz vēlāk par pirmo vēstuli, ir jau gan dažādas priedelējumi, ka apustuls nav tās autors un ka tā ir vēlāk rakstīt un tā, bet lai cilvēks priedelēs, es esmu tāds vecticībnieks šajā ziņā, es ticu, ka tā ir Pētera vēstule un kā tāda redz, un šeit arī viņš piesaka sevi. Interesanti ar abiem vārdiem, Sīmanis, Pēteris, un tad viņš arī dod savu to, uzrāda savus pilnvaras. Un tas ir interesanti, ka viņš sāk nevis ar apustulu, bet viņš ir Kristus kalps, un tad apustuls ir sūtītais pie tiem, kas ir iegūši, un atkal šeit jaunajā lukojumā teiks tikpat vērtīgu ticību kā mēs, un arī vairāk angļu tulkojumi tur rāda, kad Pēteris skaita šo uzticēšanos un ceļ ar Kristu kā ļoti vērtīgu. Mm. Un tālāk viņš arī savus tos padomus arī balsta uz to, ka caur to viņi iegūst arī dzīvei nepieciešamo un dievbībai nepieciešamo, jo vēstulē mēs redzēsim, ka tā ir adresēta draudzē, lai brīdinātu no tiem, kas grib novērst no Kristus, no paļaušanās un kas ieved atkal savu veidu pagānismā atkal. Līdz ar to, manuprāt, ļoti interesanta vēstule, un kura atklāja šeit vēlreiz to Pētera pārdzīvojumu un arī viņa ticības bāzi, kuru viņš iesaka arī saviem lasītājiem. Un kā jau Ainis lasīja, no tulkojuma tur bija pat akls un stulps, vai ne, jeb kaut kas tam līdzīgi, ja? Te jaunākajā nav tas. Vairs nav tik, jā, tas nav stulps. Tur akls, tas vai ne, neprātīgs un neiedzīgs, neredzīgs. Līdz ar to, manuprāt, lasot to, mēs iegūsim zināmu gudrību un jaunu, varbūt, skatu un paļāvības to, cik vērtīgi ir uzticēties Kristum. Jā. Šī vēstule ir ļoti īpaša vēstule. Kad jūs lasiet pašā sākumā, apustuls Pēters runā to, ko viņš zina un par ko viņš ir pārliecināts. Mēs lasīt tālāk 16. pantu, viņš to apstiprina. Un kas šeit ir izteikts? Ir izteikts tas, ko mūsu laika ļoti grūti saprast. Un tas ir tie. Mums ja viņa dieviškais spēks ir dāvinājis visu, kas vajadzīgs dievībai,
dzīvībai un dievbīgai atziņā, kas mums ir aicinājis ar savu godību un brīnumu spēku. Un kad tu saki, dāvināts viss, visu es saņēmis, viss, kā? Kā tas var būt? Pēters saka, visi dāvināts. Bet tāpat laikā viņš saka, tāpēc pieliesiet visas pūles, nu tad vēl kaut ko. Nu, ja visi dāvināts, tad to, kas ir dāvināts, strādā, jā. Uzticies tam. Amen. Nevis saka, es jau vēl neesmu saņēmis, es jau vēl nav, te ir rakstīts. Viss, kas ir jādara, un lai tas jums ir ies un ies vairumā. Un mūsu laikā, nu, ir ļoti grūti, cilvēki domā, ka viņiem vēl visu nav, un ka viņiem vēl kaut kas ir jādabū, un viņi cenšas dabūt, un lai Dievs palīdz dabūt. Bet Pēters saka, ka Dievs no savas puses ir izdarījis visu, kas ir vajadzīgs mūsu dzīvei un svētapšanai. Jā, lūdzu, brāļ. Jā, nu, kaut kādā veidā jau no pirmajiem pantiem, man liekas, ka tā valoda un noskaņa otrajā Pētera vēstulē ir savādāk, citādāk, to var sajust. Iespējams, tas ir tādēļ, iespējams, ka šī vēstule ir kaut kādā zinām arī rakstīta kā Pētera testaments, jo mēs lasījām, ka viņš 14. Pantā raksta, jo es zinu, ka drīz man šis mājoklis ir jānoliek, ka arī mūsu kunga Jēzus Kristus man to ir atklājis. Ja? Un šajā brīdī, vai nu tā ir kāda jau atklāsme, kur Kristus ir viņam pateicis, ka tas notiks, bet mēs zinām Jāņa evaņģēlijā, Jēzus Kristus ir atklājis, ka Pēters, kādā veidā Pēters Dievu pagodinās. Un otra lieta, jā, es arī gribu pievienoties biskupam Jānim tajā, ka šeit, man liekas, ir skaisti tie vārdi. Jā, ir interesanti, ka vecais un jaunais tulkojums ir tik atšķirīgi, ja parasti mēs tomēr redzam, ka ir kaut kādas nianses vai vārdi, ja, bet vismaz vēstules sākums ir diezgan atšķirīgs. Bet es arī domāju, jā, ka te ir tādas divas svarīgas daļas, vismaz tajā, ko mēs lasījām. Vispirms tas, ka Dievs ja, visu ir uzdāvinājis, ja viņš 4. Pantā mums ir dāvāti dārgi un diženi apsolījumi, lai jūs kļūtu dievišķās dabas līdzelī. Tātad, nu, ka tas ir saņemts, ja. Bet tajā pašā laikā jā, tika arī interesanti, ka tādēļ uzreiz, vismaz jaunā tulkojumā ir rakstīts tādēļ pūlieties. Jā, un man liekas, ka te ir kaut kāda tāda, nu tā, arī kaut kāds tāds, brīžiem tāds teoloģisks konflikts, jā, starp to, ka mēs jau visu no Dieva esam saņēmuši, un mums jau tas viss ir, un mums jau tas viss pieder, jā, un alleluja. Un tajā pašā laikā, ja šis vārds pūlieties, ja, un tas, ko biskaps Jānis uzsvēra, ja, ka tad, kad tu to esi dabūjis, mēs par to esam runājuši, tad tā ir tālāk tā mūsu atbildība, ja, ko mēs ar to iesākam, vai tas pie mums piepildās, notiek, un tas ir tas Dieva aicinājums, dzīvot Dievam svētu patīkamu dzīvi, nodot sev par Dievu svētu patīkamu upuri, ja. Bet, ka, jā, ka tas ir tik svarīgi, ka Dievs ir tiešām viss izdarījis, lai mēs būtu glābti un pestīti, bet, ka, ja mēs esam neuzmanīgi, nevērīgi, ja mēs novēršamies no šiem apsolījumiem un atgriežamies, jā, pie tā, no kā Kristus mūs ir projām aizvedis, jā, tad mēs arī varam, diemžēl, visu šīs dārgās dāvanas pazaudēt. Jā, es arī piekrītu tam, ja, ja mums ir Kristus, ja mums ir viss nepieciešamais, un viņā ir viss šī apsolījuma darbojas, ir jā un āmen. Jautājums vai ne, ko mēs daram ar Kristu, ja ko Kristus var darīt ar mums, cik mēs ļaujam viņam darīt kaut ko ar mums un caur mums. Un jā, un es domāju, ka tas ir kaut kas apbrīnams, ka visvarenais Dievs, kas ir radījis visu, kas eksistē, visas galaktikas, mājo mūsos. Es atceros, ka savā laikā, man liekas, Michaels Svels, viņam bija tāds joks, ka viņš bija Indijā, un tad Indijā katrā vietā ir tāda adrese, nu tur tajā adresē tu atradīs to Dievu, tajā atradīs to Dievu, nu tā statujas. Tad viņam prasa, nu kur tad ir tavs Dievs, viņš norāda savu sirdi, mans Dievs ir šeit.
Ja, un man liekas, mēs bieži vien neaptveram to milzīgo resursu, kas mums Dieva bērniem ir dots pieeja pie tēva vienā garā, vienā patiesībā. Ka viņš mums var atklāt lietas, bet mūsu atbildība ir meklēt, mūsu atbildība ir dzīties ja, pēc viņa valstības. Mūsu patiesībā tas ir milzīgs resurs, kur mēs nesmelsim tik daudz, cik mēs gribēsim, varētu teikt tā. Un Pēters saka, ja jūs meklēsit, ja, pieliksiet šīs pūles, ja, šajā tikumā būs atziņa, atturība un izdarīsiet savu daļu, ja, tad nu, nepaliksiet neauglīgi. Nu, tas viss nāks un būs šis rezultāts. Bielā namā ir ne tikai ir dažādi zelta, sudraba, māla, koka, trauki. Un tur rakstīts, un tas trauks, kas nošķīstās, ir derīgs valdniekam labam darbam. Un šeit ir tā problēma, ka mēs jau labprāt visu tos resursus izlietotu, bet Dievs ir teicis vienu noteikumu, kas nošķīstās, tas ir derīgs. Un te jau mēs lasām un smējam un smaidam par tulkojumiem, mēs jau redzam, kā cilvēki cenšas kaut kā maza lietiņa atvieglot to mūsu dzīves gaitu, lai jau nu, nav tik traki, jeb kā kāds teica, nu, tas jau mūs ierobežo. Dievs neierobežo, Dievs saka, kas nošķīstās, tam viss šīs te bagātības, šis dāvans iet. Bet velns ir iekārtojis tā mūsu domas, ka mēs domājam, vai tas man ir, vai es esmu tāds, vai tāds, vēl kas. Man ļoti patīk tas domāt kādreiz, es tā domāju, kas tas ir, kā apustuls Pēters teica. Sudraba un zelta manā, bet tas, kas man ir, to es tev dodu. Un praktiski, es varētu teikt, ļoti daudzi mūsdienu kalpotāji, kuri kalpo Dievam, varētu droši tā teikt, ja vien viņi apzinātos, ka tas ir dota Dieva dāvana viņam. Bet velns jau mūs novirz no tā, nav, no ko jūs? Jā, jāsaka, man šodien iepriekš lasot to visu un atkal jādomā, un es esmu šokēts. Es esmu šokēts par to viegluprātīgo jauno tulkojumu. Tas ir apbrīnojami. Mēs jau ar Andri šeit nu, jau arī runājām. Tādēļ pūlieties, lai jūsu ticība vienotu ar tikumu. Lai jūsu ticību vienotu ar tikumu, tikumu ar atziņu. Pūles jāpieliek, lai mēs tur vienojam vienu ar otru un tādā veidā. To var saprast un it īpaši pēc 11. panta, cik brīnišķīga teoloģija var uzbūvēt. Jums plaši būs atvērta ieeja mūsu kunga un glābēja Jēzus Kristus mūžības valstībā. Vau! Dari tikai to savieno ticības pūles, papūlies tikai ticībā savieno tikumu un tikumā atziņu un atziņā savaldībā izturību, to visu savieno kopā un tev būs plaši atvērts durvis. Es lasīšu Gliku. 5. pants. Nē, pat 4. Nē, pat 3. Tā kā viņa dievišķais spēks mums visu, kas der pie dzīvošanas un dievbības, ir dāvājis caur tā atzīšanu, kas mūs aicinājis caur savu godību un spēku, caur ko mums visu lielās un dārgās apsolīšanas ir dāvināts, lai jūs caur tām dalību dabūjiet pie dievišķās dabas, bēgdami no posta, kas ir pasaulē caur iekārošanu. Tad, nu, un klausieties, ko šeit tulko. Tad, nu, visā spēkā uz to apsolījumu dzīdamies, pasniedziet iekš savas ticības tikumu un iekš tikumu atzīšanu un iekš atzīšanas sātību un iekš sātības pacietību un iekš pacietības dievbību un iekš dievbības brāļu mīlestību un iekš brāļu mīlestības
mīlestību uz visiem. Man jāsaka, ir fantastiski. Un tad 11. pants, kur es lasīju jauno tūkstošu, jums pašiem, jums plaši būs atvērts ieeja mūsu kunga un glābēja Jēzus Kristus mūžības valstībā. Šeit ir gliks rakstā. Jo tā jums bagātīgi taps atvēlēta tā ieiešana mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus mūžīgā valstībā. Jūs saprotiet, protams, doma jau ir apmēram tā pati. Vārdi it kā tie paši. Bet patiesībā es kļūdījos doma. Manas domas tiek virzītas citā virzienā, citā plāksnē. Te es lasu, Pēters saka, jums plaši būs atvērti ieeja mūsu kunga, ja jūs būsiet tur to darījušie. Bet šeit man saka ko savādāk. Tad nu visā spēkā uz to apsolījumu centrā ir apsolījumu dzīties pakaļ apsolījumam. Un tad es skrienu uz to apsolījumu. Bet tas apsolījums, kas ir apsolījums, tas jau man ir dots. Pareizi, Jāni, ko tu sacīji. Tas viss jau mums jau ir dots. Mums durvis ir atvērts. Mēs ar, vai pieliekam vai nepieliekam klāt kaut ko ar saviem darbiem, mēs plašākas tās duras neatvērsim. Caur Jēzu Kristu mēs ieejam mūžīgā dzīvošanā. Bet dzīdamies uz šo brīnišķo mērķi, tad nu pasniedziet iekš savas ticības tikumu un iekš tikuma atziņu. Nu, jāsaka, ir godīgi, man šis šī versija, glika tulkojums, man ir saprotamāks un man ir, neteikšu, nevis pieņemamāks, bet viņš neko nesamazina manu atbildību, jeb darbošanos. Tāpatās, bet man ir cits mērķis, man ir, es eju droši uz priekšu. Es eju uz mērķi un uz apsolījumu, ko tas kungs mums ir devis. Viņš jau, un Pēters jau visu to saka bagātīgi. Mums tas viss jau ir dots. Bet tad man ir vēl prieks, patiešām es, nu, kā teikt, šodien piestrādāju pie tā, lai man būtu iekš manas ticības tikums un iekš tikuma arī atzīšana un iekš atzīšanas sātība, un viss tā un tālāk un tālāk. Ir taču vieglāk, ne? Es ilustrēšu ar vienu piemēru. Pirmie vārdi – Sīmenis Pēteris, Jēzus Kristus, kalps un apustulis. Nu, esam kam var kalpot? Īstenībā tas vārds, kas ir lietots, ir vergs. Un ar vārdu vergs mēs saprotam kaut ko citu. Tas ir piederība, tas nozīmē, tā vairs nav brīva izvēle, un tiem vārdiem ir pilnīgi tā kā cits segums un izpratne. Un vienkārši vairāk to jēgu paturi caur tiem vārdiem, nu tāpēc, ka viņi nosauc tiešāk. Piemēram, vai nu pazīšana vai atziņa. Liela starpība tomēr ir, ja, un es domāju, ka, nu, vienkārši gliks ir nemēģinājis kaut kā literāri pateikt, bet viņš ir meklējis to, nu, dziļāko jēgu ar tiem vārdiem, lai cik viņi būtu varbūt nabadzīgi, bet nosaukt to, kas patiesībā ir, ko patiesībā Dievāds mums arī saka, protams. Un īpaši, kad tu tā saliec divus tekstus, tu esi pārsteigts, ka pilnīgi divas loģikas. Jau ir pārsteigums, ir, ko sākotnēji lasīja Dainis 65. Gada tulkojums. Un tad, lasot jauno, jau tur jau ir jau tad vēl veco paskatoties. Labi, es lūdzu nepārprotiet mani. Es nemeklēju vainas un to, bet man es gribētu kaut, tad, kad mēs lasām Dievu vārdu un par to domājam, pats galvenais, tas ir tas, lai es un mēs pārējie visi to saprotam. Lai mums nav
Tas ir tik sarežģīti. Klausies, ko tu tādēļ pūlieties, lai jūsu ticība vienotu ar tikumu? Nu, tagad pūlies no savienot tikumu. Es lasu jauno tikumu ar atziņu. Nu, man nav vairs spēka pūlēties. Un beigās man pasaka, un jums plaši būs atvērts. Nu, tad zini ko. Man nav spēka pūlēties, es šito nevaru, un es tad jūtu to, ka man tās duras rainām varās ciet, un vēl maz spraudziņa palikusi, nu, kaut ne es vēl uzspētu arī mazajā spraudziņā. Tas ir tas, par ko es saku. Jā, es arī gribēju šeit, ir interesanti, viena vārda izmaiņa, kā viņi izmaina domu. Es, protams, man ir jāsaka tā, ka man ir dalīts jūtas par jauno tulkojumu, jo daudz, kas jaunajā tulkojumā arī tomēr ir labāks gramatiski vai ne, jā, un tādā pieķins. Veidā. Bet, vieglāk protams, jā, tas, ko mēs varam novērot, ka tiešām no vārdu tulkojuma ir izvēlēta, teiksim, tā vieglākā forma, jā, kas ļoti bieži nu, pilnībā jā, samaina tā, jā, nu, to pašu. Jā, autori izteikto domu, un piemēram 5. Pantā, ja ir interesanti, ja tas, ko nu, pat tās tāls nolasīja, tad ir pūlieties, lai jūs ticību vienot ar tikumu. Interesanti, ka tu krievalodā lasot ja, šo pašu, šeit ir vārdu vienotu lietots ukripiķ, ja tā kā nostipriniet, ja, nostipriniet savu ticību ar tikumu, tikuma rādu un tā tālāk. Ja. Ja, un tas pavisam dod citu virzienu, ja kādā veidā, ja, ka mēs savu ticību mēs varam nostiprināt ja, ar šīm te labajām lietām, ja, kuras tad, ja, mums ir dotas. Ja. Nu tā, ja, nu, kā lai es, es saprotu, kā tad lai es vienoju? Un redz, te piepildās arī tas, ko Jānis teica. Tas viss jau mums ir dots. Jā. Bet mums tikai ir jānostiprina, mums pie tā ir jāturās, mēs nedrīkstam viņu to pazaudēt. Jā, šeit tas, ko arī tu teici, Krievu, nu, Grieķi arī faktiski ir pievienotam, pieliec lāktai ticībai. Un sākums ar ticību, ja es drīkstu uz minūtīti atgriezties, vēl man uzrunāja tas, ka šeit arī turkās tā vērtīgā ticība. Reizēm cilvēki saka, nu ko nu es jau tāds maziņš, nu tur Ābrams, Pēters, Pāvils, tie lielie, Rižgar, nu, kur tad es varu tur ar savu ticību? Pēters saka, te nav starpība. Dievs uzlūko vismazāko, visvienkāršāko. Vienā mērā ar Abrahamu, ar citiem tur ticības varoņiem, ar mums apustuļiem. Mums šeit ir tas vienojošais. Un viņš ir visiem dāvinājis to dzīvībai un dievbīgai nepieciešamo. Te ir tādā, nu, kā jau jūs brāļi sacījāt, te sākās... Te ir daži saka, nu, lai es neiegrimu darba reliģijā, es vispār nekas man nav jādara. Man jau viņš ir iedots, nu, dāvana ir. Nu, maskās dāvanas mums daudz ko iedala, mēs varam ielikt dāvanas skapī, un, nu, un kāds labums no tās dāvanas, ja es viņu nelietoju. Bet te parādās, ko jūs, brāļi, arī sacījāt, ir kaut kur jāpieliek tās pūles, un tur tas varētu būt, kā lai tā ticība nav vienkārši vārdi, bet... Tu pievieno, tu ieeji tajā, kad nāk tās tikums vai ne, un atziņa, savvaldība, mīlestība, brāļmīlestība, mīlestība uz Dievu. Tā buķē, tā ticība sāk parādīties. Un manuprāt, tas ir, te ir, kur ir mums tās pūles jāpieliek. Viņš nenāk dabīgi, ka tagad, nu mēs varam teikt, ja es jaundzimis radījums, viss notiks. Tā, jā, es nevaru pats sevi izmantīt, bet man ir... Jāpieliek kaut kur, vismaz man personīgi ir, jāpieliek zināmas pūles, jādomā, lai es palikt tajā, lai es neaizietu kaut kur, kur jā, mans precīzi. Miesīgais prāts man ātri var aizraukt. Viestur, Gliks 5. Pantu raksts šādi, tad nu visā spēkā uz to apsolījumu dzīdamies. Visā spēkā. Jā, nu tur ir jāpieliec. Pieliec pūles, visus spēkus, pareizi. Lai tavā ticībā tas parādās, viņš jau ir, bet tev tur ir, nu es redzu, ka tā ir tā vieta, vismaz es saku, man kā cilvēkam, es ātri varu aizrauties un aiziet un aizmirst savā, iedusmoties vai ieļaunoties vai palaist ko vieglāk, bet te ir, ja es gribu būt tanī ticībā un tad,
Tas grieķi saka, tad jūs saņemsiet ielūgumu bagātajā šajā Dieva valstībā. Tad jūs, nu mums ir tā Dieva valstība, bet te Pēters vēl rakstot saka, nu tu esi cīnījies, dzīvojis, pielicis pūles visā šajā izaugsmē, un tad vēlreiz tad tu saņem ielūgumu iet iekšā par tiem vārtiem. Jā. Man ļoti patīk pirmā panta pēdējais teikums. Tiem, kas ar mūsu Dievu un pestītā Jēzus Kristus taisnība dabūjuši to pašu dārgo ticību, kā mēs. Tieši tā. Ievērojiet, ko šeit apustuls Pēters saka. Viņš saka, jums ir tāda paša ticība dāvāta, kā mums apustuļiem. Un pašā sākuma tev uzreiz rodās tā problēma. Kā mums tāda paša ticība? Mēs sākam no šīs lietas izvairīties, attiet nost, un līdz ar to viss tas pārējais, nākošais mums nav iedarbīgs, jo mēs baidamies atzīt to, ka mums tā ir tā paša ticība uz Dievu, kas bija apustuļim Pēterim un visiem apustuļiem. Labi, brāļi, vēlēties, ko sadzīt droši. Turpinot biskupa Jāņa teikto, šeit tiešām ir raksturota ticība, mēs varbūt pārējām mazliet garām, bet tieši nu, ticības spēks, viņa vienkārši nav kaila ticība, jā. Bet ticība, tad ir uzskaitīts 5. Pantā, tātad tikums. Tas ļoti svarīgi, šodien mēs ļoti maz dzirdam vispār par tikumu, par tikumisku rīcību, pēc tam ir savaldība, izturība, dievbība. Tie visi ir, ja tā var teikt, ļoti būtiski elementi, lai tava ticība būtu dzīva, nestu augļus, lai tā ticība nebūtu kā 8. Pantā, ka jūs paliekat bezdarbīgi, vai jūs vienkārši esiet neauglīgi, jūs varat būt tādā nu, ilūzijās, teikt, man jau viss ir, es neko kā saka, nedaru, bet ticība ir tiešām process, kas vēlas tuvoties, Dieviņam ir jātic. Un tad vienkārši, manuprāt, šajā 5. Pantā mums ir jāredz tās ticības šķautnes, kas noved pie dievišķās mīlestības. Un tā dievišķā mīlestība sasaucās ar dievišķās dabas līdzdalībniekiem. Tas ir interesanti, ko tad, kā mēs katrs saprotam, kā mēs ņemsim dalību dievišķajā dzīvē. Tas nozīmē, ka mēs sevi nesam šo līdzdalību, kas ir mūsos, bet kas mūsos arī pieaug. Mums jābūt par to nomodā. Jā. Mēs to varam arī nu, zaudēt vai vienkārši nepilnīgi izdzīvot. Ja. Brāļi, interesanti. Es jums vēlos nolasīt nedaudz savādāk. Vai kaut kas nav ļoti pazīstams. Man pašam bija pārsteigums, kad faktiski Dieva gars parādīja, ja blika lasīt šādi. Ticība bez tikuma. Pazīstama lieta. Tikums bez atzīšanas. Tikums ir, bet atziņa nav. Atzīšana bez sātības. Sātība bez pacietības. Pacietība bez dievbības. Dievbība bez mīlestības. Kas ir ies, brāļi? Kas šo te, es sāku domāt un skatīties, tā ir raidījuma laika zīmes, pēdējo laiku zīme, kas ir reāli. Tas taču ir fakts. Ticība bez tikuma. Jā, tic. Daini, tu esi daudz runājis raidījumos par tikumu. Vispār jaunieši saprot, kas ir tikums. Tu ļoti grūti ir izskaidrot, kas ir tikums. Es domāju, liela daļa pieaugšu nesaprot, kas ir tikums. Labāk. Pareizi. Un tagad, bet ticīgs ir? Ir. Jā, nu tas vārds tikums, nu mums latviešiem ir savs. Sava specifiska, nu tāds, kā mēs viņu saprotam ar tā kā darbošanos,
Tajā laikā tas ir kaut kas, nu, kaut kāda arī izcilība, ja kaut kāda īpaša, nu, tāds īpaša, nu, tā kā turēt arī vērtīgu to ticību, nu, teiksim, praktizēt viņu, jo ticība jau bez darbiem ir nedzīve. Nu, ar to, ja es ticu, tad lai tā ticība ir, nu, teiksim, teicama, kaut kur viņa parādās, kaut kur, kad es viņu tiešām lietoju to ticību. Jo, nu, kāda jēga no apsolījuma, es viņus nelietoju, ja kāda jēga ticēt, kam ir kungs, ja es ar viņu neklausu viņam, nu, ja es viņu nesadarbojos, un tas, nu, tā kā, nu, tur vēl varētu padiskutēt, vai neko nozīmē parādīt savā ticībā tikumu, bet es to saprotu, jā, nu, parādīt to labāko darbībā, jā, tā kā, nu, ko es varu no savas ticības. Bet vai nav tā, ka... Ja mēs esam patiesi saņēmuši šo bagāto, tie vēl brīnišķīgāk ir rakstīts, kā tu, Jāni, sacīji, dārgo dāvanu, mantoju. Bet, mīļie, dzīvojam ar ticību, ar netikumīgu ticību, ticību, kurā nav tikuma. Lai arī, ja arī nesaprotam, kas tas ir šodienas valodā, tas, tas nav ne laiks uz augšu, ne laiks uz leju, to daudz saprot. Un ja notiek tici, ja mēs esam ticīgie bez tikuma, un mums ir kaut kāds tikums, bet tad jau saprotiet, paskatieties, kas te notiek. Ja mēs esam ticīgie bez tikuma, tad viss pārējais zūd, viss cauri. Man patīk, kā Pēters to viens otru turpina un papildina. Ja tev nav tikums, tad tev arī nebūs atzīšana faktiski. Jā un āmen. Dzīvo bez tikuma, dzīvo bez laulības, dzīvo bērni dzimst ar laulībā, dar visu ko. Nu, kā, kas tā, kur tad tev ir atzīšana? Nav atzīšana, bet tu ticīgs skaities. Atzīšanā, un ja tev nav atzīšana, tad sātība. Nu, kāda sātība, ja tev nav atziņas elementārās lietās? Sātība pacietībā. Nu, kāda pacietība? Un te, ziniet, man ļoti nāk atmiņā rakstviet par to, paaudze būs ātrsirdīga, dusmīga, un tur viss ir uzskaitīts, kāda būs pēdējos laikos ļaudis. Jā, šeit es tajā atziņā atturība, pacietība, dievbijību. Kad es klausies to tavu interpretāciju, lasījumu tā, kā nu tev skanēja, tad es domāju, ļoti raksturīga parādība pie lielas pulka mūsdienu kristiešiem. Dievu tic, Dievs ir, bet atziņa ir tāda, ka es jau ticu, un ar to man pietiek. Nav pareizas atziņas. Un ja nav šīs pareizās atziņas, tad arī tikuma nav. Un tad tikuma nav. Tādēļ šeit, ja viņš saka, bet kam to nav, tas ir akls un stulps. Un ir aizmirst, ka viņš ir šķīstīts no veciem grēkiem. Te jau ir tā problēma, ka cilvēki mūsu laikā, viņi īsti pat nezinu, vai viņi ir šķīstīti no veciem grēkiem, vai nav. Nu, kā tāpēc kāda laika tas nāk apakaļ, viņi ļoti mierīgi. Nu, ja man tāds raksturs, bet Pēters saka, tu esi aizmirst, ka Dievs tie no tā visi šķīstīs. Un uzticamies un bīstamies Dievu, nevis baidamies, bet es pat teiktu, derētu pat šodien baidīties no Dieva. Jo cilvēkiem dievbijības nav. Bībeli mēs varam grozīt, kā gribam. Mēs varam lasīt un skaidrot, ka tas tā nav. Piemēram, ļoti populārs izteiciens. Bībeli nevar lasīt tā, kā tu rakstīts ir. Jāsaprot garīgi. Kad tu garīgi tagad sapratīsi? Es nesaprotu. Garīgi es lasu un es lasu, te ir rakstīts tā un tā tad ir. Es tāds mazliet jocīgs esmu, es teicu tā, ziniet, es darīšu, piemēram, sanāk kopā 10 zagļi cietumā un nolemju,
ka viņi mainīs kriminālu likumu, ka zagšana nav noziegums, bet atbalstam parādību. Un tagad viņi to nolem, un viņi to paziņo visiem. Un viņi sevi nosauc par minoritāti vispirms. Un par minoritāti. Viņi kleptomāni, un jā. Viņiem vajag atļauj brīvi darboties. O, pareizi, malac, kā tu māk, es iemācīju. Šodien mums to visu laiku skaidro. Tieši tā, visās daži, jomās. Jā, visās jomās. Es jau vienreiz te radio teicu, vakar svētbrīd, es teicu, ļoti vienkārši sanāca zagļi kopā nospriedu. Mēs esam kleptomāni, mēs esam dzimuši zagļi, un mums nekā vajag likumu tādu, ka mums atļauts. Es jūtos, ka man šodien jāzok. ir jau dažādi, vai ne? Ir cilvēks, kas viņš tā jūtās, un tad tas, ko viņš jūtās, viņš ir. Patīk kā viens profesors teica, nu, Es jūtos kā 50 gadīgs. Es gribu aiziet uz pasu nodaļu un nomainīt pasu, jo es taču esmu jauns. Vai arī es, piemēram, es dažreiz jūtos nu, kā pensionārs. Mums balstot savam sajūtām, es aizēju uz pasu dienu, es saku, es esmu pensijas gados, jo es tā jūtos. Lūdzu nomainīt manas papīrs, ar likumu apstipriniet un saņemšu pensiju. Nu tā, nu tas, ja mēs sākam uz jūtām balstīt, mainīt tieši likumus. Jā. Es domāju, ka nu... Arī tā problēma, ka mēs gan aizmirstam, gan neaktualizējam, gan, kā desmitajā pantā, Pēters saka, nostipriniet savu aicinājumu un savu izredzēti pēc jaunā lūkuma. Tā man varbūt tāds tur labāk pateiks, bet nu, tātad, nu, runājot par savu stāvokli, par šo nu, dieva bērna vīziju, par dievišķo dzīvi, kas visiem mums stāv priekšā, bet, nu, ja par to nerunā, ja to neaktualizē, ja cilvēks tā kā aizmirst, nu, nu dzīvot bez tikuma, viņš ir aizmirst īstenībā Dievu, un kāpēc viņš ir šeit šī pasaulē. Nu, un tad tās lielās problēmas iesākās, jo viņš īsti nezin, nu, kas viņu sagaida, kāda būs tā dzīve tur tālāk, un kad šis dievišķais aicinājums, nu, man liekas, ka svētais rakstos pievaņģēlis Tijāna ir tādi vārdi, katrs, kas cer, tad uztur sevi šo... aicinājumu dara sevi svētu, kā Dievs ir svēts, līdzīgi tātad. Viņš uzsver cerības tikumu. Mm-hmm, un šeit īstenība arī tieši tāpat ir pateikts, nu, bet ja tu esi Dieva bērns, tev rūp tavs aicinājums, tu saproti, ka tu savu dzīvi pakārto viņam, nevis ar savu aicinājumu, tagad tev tur ir jāpeld pa pasauli un jāpiemērojas. Ja? Tas ir pilnīgi cita, tā kā var teikt, nu, dinamika, nu, Vai tad piederi kungam un esi viņa ne tikai kalvs, bet pilnā mērā nu vergs, kā Pēteris saka, vai tu vienkārši centies kalpot visādām spēkiem? Excellent. Un Andri, tev papildinot, 9. pants jaunajā tulkojumā, ja kādam tā nav, tas ir akls, jo savā tuvredzībā ir aizmirsis šķīstīšanu no senajiem grēkiem. Vēlreiz izlasīšu, lai saprotam. Savā turedzībā ir aizmirsis šķīstīšanu no senajiem grēkiem. Cik maigi pateikts. Patiesībā es lasīšu 9. pants. Un ja kam tā nav, tā iepriekšējā visa salikuma, tas ir akls un stulps, un tas ir aizmirsis, ka viņš šķīstīts no saviem veciem grēkiem. Mīļie draugi, Tas ir ko stāvoklis. Tas ir stāvoklis. Ja tu to neapzinies, ja tev to nav, tad jau tu dzīvo kā pagadās. Jā, es piemēršu vēl vienu rakstvietu, par ko es dabūju ļoti stingru aizrādījumu. Bībelē rakstīts, mūsu tulkumās rakstīts, ģeķis savā sirdī saka, ka Dieva nav. Jā. Krievu tulkumā jaunākajā rakstīts, muļķis, duraks vajam sirdse gvīt boviņet. Jā. Un es to nocitēju, vai dieniņ, šitās briesmas, ko es biju palaidis, tas, kas saka, ka Dievā nav, viņš kā var saukt pa muļķi, tā nevar. Bet es saku, bet Bībelē tā ir rakstīts. Jā, lūdzu, brāļi. Es domāju, to pantu, kur nolasu 9. Jā. Jo savā tuvredzībā, nu tad ar tuvredzību ir liela starpības, tad tuvredzību un stulbumu. Un akla. Un aizmirsis šķīstīšu no senajiem grēkiem, es domāju, Ko tas cilvēks šodien var saprast ar
runāt vispār par šķīstīšanu, par veco derību, par ko šeit vispār ir runāt? Un teikt, ka viņš šķīstīts, jau ir šķīstīts no saviem veciem. Nu, tad nozīmē tur par apžēlošanu, par taisnošanu, par grēku piedošanu, bet ar šādu salikumu aizmirsis šķīstīšanu no senajiem grēkiem, tas ir nav pat saprotams, vai tas ir procesā, vai tas ir noticis. Domāju, ka te ir ļoti liela neveiklība. Jā, tas grieķi teiks, ka viņš ir tūredzīgs un akls, ja tur nu, tas stulps īsti neparādās, vai ne? Bet tur ir par to aizmirst, ka viņš ir bijis šķīst, ka viņš ir ticis šķīstīts no tiem. Tur tu aizmirst, un tur parādās starp visām tām lietām arī vairāk kā tāds lielāks cents arī starp visu to ir, uz, ko mēs varētu tulkot paškontroli. Ja? Tātad tev ir vajadzīgs tavā ticības dzīvē, nu, piedomāt pie tās, tas te nāk tas, es te redzu to sasaisti starp Dievišķo un mani, kad arī man ir jāpiedomā, lai es būtu Piegrīd. Atvērts viņam, un tās kvalitātes manai ticībai ir vajadzīgas. Ja viņas viestu, nav, tad viņi ir galīgi pareizi, garam. Bet tas jā, tev jāpiedomā, bet ir vēl svarīgāk zināt, kas jau ar tevi ir noticis. Jā, tas ir, tas ir ja ļoti svarīgi. Ja to nezinu, ja to tagad pasaka, nu, ziniet, nu, tur varbūt tas ir bijis, un ziniet, un tas tev jums tur, tad, ja jūs tā pūlis pieliksiet, tad jums tie vārti atvērsies plašāk, un tu nezini, kas ar tevi ir noticis, kad redz, kur te ir rakstīts, tu jau esi šķīstīts no saviem vecajiem, tas, ka tu esi aizmirsis, tad tāpēc tu esi stulps, ka tu esi aizmirsis. Nu jā, mēs varam, es saprotu, un labi, es varu būt stulps, es mēģinu neaizmirst, bet te ir pareizi, ko tu saki, un jau arī ievadā, ka Dievišķais spēks jau to ir padarījis, tā ir Dieva dāvana, lai visu mūsu dzīvē ir dievbijībai, un tur ir tā viņa labvēlība un godība pieejama, bet man te ir, es savā ticībā, tiecos uz to, jā. Un Pēters saka, ja tavs domas un tavu, nu, tu, kā mēs šodien cilvēkiem saprotamo vārdu, paškontroli varētu teikt, vai ko, tu kontrolē sevi, kur tu pārdomā, tad tu neklupsi otrais, bet tev ir jāzina, ka tu esi viņa pestīts, un te ir tā ticība, tā, ko arī biskaps Jānis atgādināja, tā vērtīgā, jeb dārgā ticība, kura mums visiem ir vienāda, vai apustuļiem, jeb katram vienam visvienkāršākajam cilvēkam, ja mēs teiktu. Un tā uzvara, tā drošība ir tanī, ka mēs uzticamies Dievam. Jā, interesanti, ka trešajā pantā, ja mēs skatāmies cauri, parādās, ka pirmkārt Dievišķais spēks mums ir dāvinājis visu mūsu dzīvībai, dievībai vajadzīgo. Jā. Tālāk, mums ir arī tālāk ceturtajā dāvāti, dārgi un diženi apsolījumi, lai mēs kļūtu par dievišķās dabas līdz izbēgušanu iznīcības, kas pasaules kārība dēļ. Ja? Un interesanti, ka piemēram, Krievu valodā ceturtais un piektais pants tiek savienot ar vārdiem ipa etai pričiņi, prila žiķi siestaraņi. Tad šo iemeslu dēļ, ja pielieciet visas savas pūles. Man liekas, ka šeit parādās vārds pūles, tālāk desmitā pantā centieties. Ir, man liekas, ļoti svarīgi arī saprast, ka neskatoties uz to, ka Dievs savā žēlastībā ir dāvājis šīs lietas tā tālāk. Ja kāds mums negribētu atņemt to visu, ja tas viss notiktu dabīgi un pašsaprotami, tad šīs pūles un cenšanās nebūtu jāpieliek. Ja? Mēs dzīvojam pasaulē, ja mūs ietekmē mūsu grēcīgā daba, ja tik un tā, kur apstos Pāvils ar katru dienu pie krusta jānomirst. Mums ietekmē ja grēcīgā pasaule, mums ietekmē sātans ar visiem deviem un tā tā. Tad viņi mēģina mums nolaupīt, viņi mēģina mums atņemt ja to, ko Dievs mums ir jau uzdāvinājis un tādēļ tā mūsu ticīgā cilvēka, ja, tas, kas mums ir jādara, ja, ir tātad šeit tās pūles, šeit tā ceļšanās, ja, palīdzēt, nosargāt, ja, šīs te dāvanas, ja, es pabeigšu, un ne tikai nosargāt, bet arī, ja, nu, tā kā, dzīvojot tajās ieraudzītājs ir vairāk un vairāk, ja to, ko Dievs šajās dāvanās priekš mums, priekš mūsu dzīves, ja, priekš svētītas dzīves ir ielicis. Jā. Tur ir grieķu teksta arī tas, ko tu teici,
tā dēļ visā tā uzskaita pieliec tās pūles, visas pūles, jā, lielas pūles, jā, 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 tā dēļ, jā. Šeit tas tādēļ ļoti pietrūkst mūsu latviešu valodā. Un tādēļ arī ir, tad ir saprotams, es jums došu citu rakstvietu, cīneties, ieiet pa šauriem vārtiem. Kāpēc tam man jācīnās, ka Jēzus jau visi jau ir dāvinājis un jau visi jau ir okay? Nē, cīneties, ieiet pa šauriem vārtiem. Atšķirēt Bībeles sākumu, Ādams un Ieva klaiņo par ēdens dārzu, priecājās ēt augļus, un tad ierodas Sātans, kurš iesēj šaubas par Dieva teiktā patiesību. Un tieši tāpat šeit, tāpēc mums ir cīņa, ka Velns atnāk un saka, nav viss tā, tu taču redzi. Pēters saka, tāda pašticība, ka mēs apustuļi. Sātans saka, kāda tev apustuliskā ticība, kāds muļķības. Tieši tas pats Sātana veids, kā viņš cenšas mūs noslāpēt. Tāpēc mums jāpieliek visas pūles, jādara visi iespējamies, jālūdz Dievs, lai Dievs stiprina mūsu ticību, lai mums nav tā, kā notika Ādamu un Ievai. Ka Velns apmānīja viņus. Mums šodien arī lielais vairums kristietība apmānīta ir šajā jautājumā. Jā, man liekas, ka arī par to grēku šķīstīšanu diezgan skaidri arī apostols Jānis saka pirmajā vēstulē, ja mēs atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisnīgs, ka viņš mums piedod grēkus un šķīst mūs no visas netaisnības. Tad viens ir ne tikai piedod, ja tas nozīmē izvēles vairs nesodīt par mūsu grēkiem, bet arī šķīsta, nozīmē padara tādā stāvoklī, kā es nekad to pat nebūtu darījis. Ja tad pilnībā atdala šo grēku no manis. Un ar to cilvēks, kas ir jaunpiedzimis, viņam ir dots šī svētā daba. Citur Pāvils saka, tad dzīvojot kā svētiem pienāks. Un citur viņš sauc mūsu vairs ne par grēciniekiem, bet par svētajiem. Un te ir tas, ka dažreiz ir mani tāda iekšēja tāds konflikts, kad mēs kā kristieši saucam, lūdzam šo lūkšanu, Jēzus Kristi, esi mums grēciniekiem žēlīgs. Mm. Līdz galam es nespēju šo vārdu pateikt, jo es zinu, ka Bībele saka, ka es vairs neesmu grēcinieks, es esmu svētais, kas ir spējīgs sagrēkot. Kā Augustīns saka, ka neatpestīts cilvēks ir nespējīgs negrēkot, atpestīts cilvēks ir spējīgs negrēkot. Jā, teiks to. Jā, spējīgs negrēkot. Jā, un te ir, jā, šo identitāti ir iegājis pat mūsu baznīcas, teiksim, kultūrā un tradīcijā, kad mēs nevaram saprast, es esmu grēcinieks vai es neesmu grēcinieks. Es redzu, ka Pāvils saka, ka tu esi jauns radījums Kristu, ja tas ir pagājis, tur gan viņš lieto aorista formu, kas nozīmē pagājis, paiet un paies, ja? bet principā tu esi jauns, jau tapis, nepabeigtā pagātne, bet tas, kas ir, ar ko mēs arī cīnāmies, grēks ir ne tikai viena izdarīta lieta, tas var kļūt par kultūru, grēka pieradums, ieradums grēcīgais, ja? Tātad grūtībās nevis piemēram, iet pie Dieva, bet iet pie alkohola. Ja? Un tur, kur ir runāts, kad tēva grēki tiek piemeklēt 3-4 paudzēs, tur nav vienkārši kaut kāds vienreiz izdarījis grēks, tur runāts par grēku, kas kļūst par paradumu, paudžu paudzēs. Ja ir grēkots, vienkārši dabīgi bērns dzīvo to pašu, pat neapzinoties, ka tas ir grēks. Un te ir runa, ka mums ir ne tikai, ka mēs esam šķīstīti, bet mums tagad ir jāizmaina savā dzīvošanā ticībā šī grēka kultūra, mums jāmaina dzīves veids, ja, un lai tā svētā dzīve arī parādās visā dzīvošanā. Un tas ir tas grūtākais, tas ir tas svētapšanas ceļš, kur mums vajag pielikt tās pūles, lai tad tajos brīžos, kad man ir krīze, grūtības, es eju nevis pie leduskapja vai pie apriebrušanām vielām vai pie, nezinu, pornogrāfijas, bet es eju pie sava kunga Jēzus Kristus. Ja, un tas jau ir tas, ko Pēters saka, tajā ticībā un tajā visā jaunajā startā, kas ir saņēmuši, tad tagad izdzīvo, tagad cīniet šo labo ticības cīņu. Jums jau ir visi ieroči, cīnieties. Bet tu, jā, domāju par to, ko tu, Daini, tikko sacīji, un arī visu to, jā, mums te ir. Bet reizēm mums ir līdzība. Kristus saka par diviem lūdzējiem. Neviens izgāja priekšā un sacīja, es esmu tāds un šāds un viens. Viens tur aizmugurē izdojas, es man grēciniekam žēlīgs, viņš aizgāja taisnots, un tālāk mēs
gribam paspēlēt to arī un kaut kur reizēm publiski vai kur, nu, mēs noliekam šo te frāzi, es esmu grēcīgs. Jā, visi ir grēkojuši, bet mēs esam saņēmuši piedošanu un šķīstīšanu. Un te ir tā grēka kultūra, ja es negribu to akceptēt, tad es visu laiku dzīvoju tur tanī purvā. Nu, es izdvešu pareizi, es man grēciniekam, žēlīgs, es man grēciniekam. Ko grēciniekas dara, viņš lai grēko? Nu, jā, nu viņš grēko vairāk. Un tāpēc, manuprāt, šeit Pēteris saka, te ir jāpieliek tās pūles tavā ticībā, te ir tie apsolījumi, Kristus vairāk kārt arī sacīja, mums ir nu, vareni brīnišķīgi apsolījumi, un tad tu negāzīsies tur iekšā, tu nekritīsi tad, ja tu būsi aizņemts ar savas ticības praktizēšanu, kas parādās mīlestībā, atziņu tu uzkrās un dievbību un kontrolēs savu uzvedību, vai ne? Jā, laiks ir aizsteidzies, cik brīnišķīgi, ka varam lasīt kopīgi. Es vispār domāju, kaut kā šajā raidījumā ir tīpaši. Un to es saku, miļa brāļa, mās klausītāji un skatītāji, kāda Dieva žēlstība, ka mēs šeit studijā seši varam lasīt, cik mums ir atvērts Bībeles. Man ir trīs, ja, es skatos, Andri, tu franču valodā vēl lasi, plus tev vēl ir vēl, Kristam ir krievu valodā un vēl, ja mēs saskaitītu, cik te ir kopā, lai saprastu to patiesību. Un ziniet, tā ir vērtība. Tā ir vērtība. Faktiski, mums katru reizi vajadzētu tā lasīt Dievu vārdu. Nevis, ka mēs izlasam, paņemam vienu tulkojumu, vienalga, pat arī gliku. Bet mēs paskatāmies un meklējam. Te ir ka tas kungs grib, lai mēs meklējam. Un man patīk, lasīšu atkal gliku pirmo pantu. Kas to pašu dārgo ticību līdz ar mums ir dabūjuši, un šeit visu kopsavilkumā saliekot. Mēs esam saņēmuši no tā kunga to dārgo ticību, ko tas kungs mums ir devis, mums ir grēka piedošana, viņš ir devis. Un līdz ar to, ja viņš mums to ir dāvinājis, tad svētais gars rūpējās arī par to un mums atgādina. Lai mūsu ticības dzīvē būtu tikums. Faktiski, bez ticības, mēs svētā gara atgādinājumu mēs nevaram. Lai mūsu tikumā būtu atzīšana. Nu, kas tad dod atzīšanu, ja ne svētais gars? Ja tikumā atzīšana, atzīšanā sātību, jeb atturību. Sātībā, jeb atturībā pacietību. Kas dod spēku paciest, Dievs svētais gars, un iekš pacietības dievbību. Kas tad mūs dara dievbīgs? Tas ir Dievs svētais gars, kas mūs dara dievbīgs. Slava Dievam, miļie brāļi, no sirds jums saku ļoti lielu paldies. Paldies par jūsu domām, paldies, ka jūs esat šeit. Paldies Dievam, ka mēs varam šādu vienu stundu, kaut vai nedēļā, sanākt kopā, kopīgi lasīt, Un priecāties un pateikties par Dieva brīnišķīgo dāvanu un arī par brīdinājumu neguļiet uz lauriem, bet pielieciet visu pūles, pielieciet centību, cenšaties ieiet pa šauriem vārtiem. Lai Dievs jūs visu bagātīgi sveitīja, un ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies atkal pēc nedēļas. Visu labu!